Lai vienkāršoti saprastu, kas tad ir sinhronais kompensators un kādu funkciju veids, augstsprieguma tīkls valdes loceklis stāsta, lielais mērķis ir sagatavot Latvijas energosistēmu atslēgšanai nākamgad no Krievijas apvienotās energosistēmas. Šī ir tikai viena daļa no lielāka projekta. Sagatavošanās notiek jau vairākus gadus. Mēs esam izbūvējuši vai pilnībā rekonstruējuši augstsprieguma līnijas vairāk kā 500 km garumā, un šie sinhronie kompensatori ir tāds pēdējais būtiskais etaps, ko ir nepieciešams izbūvēt, lai ilgtermiņā Latvijas energosistēma būtu gatava darbam bez Krievijas energosistēmas un darbam savienot sinhronā darbā ar Eiropas energosistēmu. Šis ir viens no trim sinhroniem kompensatoriem, kādi būs Latvijā. Pārējo divu iekārtu ražošana un testēšana šobrīd notiek Vācijā, kas tiks atvestas nākamgad. Tās uzstādīs arī Ventspils un Līksnas apakšstacijās. Tā fundamentālā izmaiņa, kad mēs pārslēgsimies no Krievijas energosistēmas uz Eiropas energosistēmu, ir tā, ka šobrīd frekvence, kas ir cieši saistīta ar sistēmas stabilitāti un elektroapgādes drošumu un kvalitāti, šo parametru mums regulē no Krievijas energosistēmas. Savukārt, atslēdzoties no Krievijas energosistēmas, mēs paši sāksim regulēt šo frekvenci. Šie sinhronie kompensatori ir iekārtas, kas mums palīdzēs šo frekvences regulēšanu veikt. Gatis Junghans skaidro, sinhronais kompensators būtībā ir elektromašīna, jeb tāds kā elektrības ģenerators, bet kas nav paredzēts pastāvīgai elektrības ražošanai, taču būs nepārtraukti pieslēgts elektrosistēmai, un brīžos, kad elektrosistēmā notiks kādi incidenti, sinhronie kompensatori tūlītai sniegs enerģijas balansēšanas atbalstu un palīdzēs stabilizēt frekvenci. Mēs šīs iekārtas esam paredzējuši arī ilgākam mērķim, lai nodrošināt arī sprieguma regulēšanu arī šeit Kurzemes reģionā un arī atbalstītu atjaunojamo energoresursu elektrostaciju turpmāku pieslēgšanu. Mēs sagaidām arī turpmāku interesi un papildus pieslēgumu saules un vēja parkiem, un augot šāda veida ģenerācija arī Kurzemes reģionā ir nepieciešami šādas sinhronās kompensatoru iekārtas, lai nodrošinātu no nepieciešamo sistēmas inerciju un arī spriegumu regulēšanu. Sinhronie kompensatori tiek uzstādīti arī Lietuvā un Igaunijā. Kopā Baltijas energosistēmā būs 9 šādas mašīnas, katrā valstī 3. Elīna Lapiņa, RTV.